Mums tā gada batāja, pārstāvju infrastruktūras prioritātes modeļa. Sveicu visus jūs kā mūsu organizētajā seminārā, lai jūs labāk un veiksmīgāk uzsāktu savu darbu ar projektu. Šīs dienas ietvaros mēs jums sniegsim visus pamācību, kā strādāt ar KPS sistēmu, un papildus vēl noietumēsim jūs par deleģēšanas līguma grozījumiem, kā arī atbildēsim uz jūsu aktuālākajiem jautājumiem par PITI samiem, tātad 551, 562 un tādējiem. Tā veiksmīgas apmācības ceru, ka iegūsiet to, ko esat cerējuši iegūt, un sāksim mēs ar KPS sistēmas iepazīšanu. Sveiki! Tad man sauc Edvards, esmu no vadības informācijas sistēmu nodaļas, pastāstījuši par sistēmas lietošanu. Jā, kā seminārs sabiedrība, kad radās tāpēc, ka mums bija kolēģi no Jūrmalas, jā, kas tā kā ierosināja, ka vajadzētu tā kā vairāk pastāstīt par to sistēmu. Un tad te, nu, mums tas seminārs beidzot ir. Es tad rādīšu tā kā, to būtību. Tā kā, es pieļauju, ka daļa no jums jau veiksmīgi strādā ar sistēmu un daudz jautājumu nav par to pašu nu, tā kā, procesu, kā tur, kas ir jāvada, bet citi ir tie, kas tā kā, nu, ir jauni kaut kādi darbinieki iestādēs pievienojušies, un tad tiem varbūt būs interesantāki, bet citiem varbūt būs kaut kādi nu, tādi jau sarežģītāki jautājumi, uz ko tad mēs arī atbildēsim. Tā. Un tā kā mēs iefilmējam, tad es nerādīšu varbūt kaut kādu reālu projektu, bet es vienkārši tā kā rādīšu, kā, nu, tā kā veidošu jaunu teista projektu, un pēc tā tad arī redzēsim, nu, kā tie dati tiek ievadīti. Tad es iešu tūlīdās tā kā sistēmas teista vidē, to adresu jums nevajadzēs pierakstīt. Tā, pagrabā ir nedaudz lēnāks internets. Tie, nu, viņš ir tā. Man lūdzu pateikt, lai jūs izslēdzat telefoniem skaņu. Tā kā teātrī tad arī šeit vajadzētu daudz uzsākt. Tā, labi, tā, es tad daru to, kas man jādara. Ierakstu teista adresi. Tā, es ielogošos iekšā kā lietotās, kam ir labošanas tiesības. Sāk, katrai pašvaldībai jums vajadzīgas mums divi sistēmas lietotāji, kuriem ir labošanas tiesības, jeb tiesības ievadīt datus. Tā. Tā. Sāk, es tagad esmu iegājis it kā būtu pašvaldības darbinieks, kam ir tiesības vadīt sistēmā datus. Manā gadījumā būs tā, ka es tagad iešu uz to 3.3.1 samu, kur man, teiksim, būs projekts pirmā kārta, ja? Es tā aizēju lejā ap tiem līmenīšiem uz kārtām, tu izvēlos pareizo kārtu, kas ir svarīgi, jo es diezgan līdzīgs, bet ir jāizvēlās pareizā kārta. Piemēram, man ir pirmā kārta, kurā man kāds, nu, tādā, nezinu, pašvaldības uzņēmums vai kas ir iesniedzis šo projektu. Un jā, te ir jau kaut kādi projekti redzami. Es tad spiežu veidot jaunu projektu. Vienkārši ierakstam nosaukumu. Manā gadījumā būs šāds. Te mums ir reģistrācijas numura ievadam un automātiski mēs nospiežam pogu un sistēma pati jau ielasīs datus par viņu nosaukumu un pārējo. Tā kā, nu, tas ir vienkārši. Tā. Ui. Slums. Ā. Pauc. Šo mēs izgriezīsim. Tā, pikadē. Kas tas ir? Fu. Sistēmā normāls neparādās, tas man parādījās. Tā. Tad ievada vienkārši. Šeit varam norādīt arī adresi konkrēti. Mums ir sasaist ar Valsts zemes dienas adresu reģistru. Es uzzīmē, ka mēs varam ievadīt tikai tādas reālas eksistējušas adreses. Labi, skolas iela. Ir katrā pilsētā skolas iela. Tātad
tas ir taisnība. Gadījumā tie kaut kādi, nezinu, ceļa rekonstrukcijas darbi, tad bieži vien tur jums jāievēr kadras, numurs noteikti. Un te arī teksta lauks, kurā var ierakstīt aprakstu, kas tieši ir tur tā kā kaut kā detālāka informācija. Nu jā, ko es aizmirsu pateikt, ka šo es daru tāpēc, ka manā situācijā ir tā, ka man tas projekta iesniedzējs ir atnesis projekta iesniegumu papīra veidā, jo otrs variants, kas ir biežāk sastopams, nu jau ir tas, ka projekta iesniedzējs projekta iesniegumu iesniedz caur sistēmu. Es domāju, ka nav tie dati vēlreiz jāpārvada sistēmā, bet nu, jā, daļa ir tāda, kas iesniedz tātad papīra veidā, un tad, nu, ir kādam tie dati jāievada. Šeit īstenošanas vietā var arī papildus adreses ievadīt gadījumā, ja tajā papīra dokumentā ir norādīts vairākas. Un tad ir trešā sadaļa, kas obligāti sākumā ir jāievada, ir šī te pieteikuma summa. Tad mēs arī šobrīd vienkārši improvizēju ievadu kaut kādus datus, lai mēs varam tikt uz priekšu. Tā. Tad šī ir minimāla informācija. Ir man īsumā jautājums jums, kā jūs darat? Sāk, kad jums, kad saņemat papīrā iesniegt projektu iesniegumu, jūs uzreiz jau viņu savadat sistēmā visu, vai tikai tās minimālās trīs sadaļas? Visu uzreiz jau, ja? Es tikai minimālās. Minimālās, tad jūs iespējams apstiprināt ar nosacījumu, sagaidat precizējumus un tad visu pareizo savadat tā, ja? Nē, mēs savadam visu. Jā. Viņi var sistēmā apskatīties visu projektu. Un viņi iet sistēmā, viņi neskatīsies, nezinu, no sakopētas materiālus no projekta iesnieguma oriģināli, ja? Tā nē? Nē, viņi iet sistēmā un skatās. Jā, nu labi, tad tas nozīmē, ka viņi iet sistēmā, tad mums ir jāsavada tie visi dati uzreiz. Jā, te ir tas, kāpēc teica, ka ir divi lietotāji vajadzīgi labošanas tiesībām, ka viens cilvēks datus ievada un nospiežu darbinieku ievadīts. Bet ir jābūt vēl vienam lietotājam, kurš ies iekšā tajā pašā vietā un nospiedīs, tā kā, ka datus apstiprina. Man tagad jāiet ir kā otram lietotājam, man ir speciāli uztaisīts vēl viens testa lietotājs, lai es varu iet un apstiprināt savadītos datus. Tā, to es izdarīšu. Jā, tā, tūlīdās. Tā. Ielogosimies testa vidē kā otrs lietotājs, tā. Jā, tātad šeit man kā otram lietotājiem parādās pogi virskontrolas apstiprināts. Un to nospiežot, kreisā pusītē redzam tās visas pārējās sadaļas. Es saprotu, ka jums jau ir izdalīts tās instrukcijas, kurā šis, nu, pa lielam šis pats arī ir minēts, ko jūs stāstu. Un, jā, un tagad sanāk, ka man ir tie minimālie dati savadīti, un ir iespēja savadīt pārējos datus, ko saprotu, jūs arī uzreiz jau vadat, ja tad jums ir jāspēj šeit poga augšējā labā stūrī. Skatīt projekta iesniegumu veidlapu un jā, te parādās visas tās uz konkrēto projekta attiecāmās sadaļas, kur ir jāsavada informācija. Vai ir kaut kādi jautājumi varbūt par šo? Vai. Jo te diezgan tehniski vienkārši tie dati ir jāievada un ja gadījumā vadīšanas procesā viņi rodas, tad varat zvanīt vai rakstīt un mēs atbildam, bet es domāju, ka tas ir tāds, ko mēs esam izlaist, jo ko es gribu arī parādīt, tad ir šī sadaļa projekta vērtēšana, kurā es saprotu, ka jums notiek, nu pirmais jūs savadat datus, jā, tad jums notiek tā komisijas sēde, kurā jūs skatāties un vērtējat, cik punktus iedotam projektam vai apstiprināt un tā, jā. Un kad jums tas rezultāts ir, tad sabūt jūs ejat šeit, vērtēšanas sadaļā, un attiecīgi izvēlaties, kāds ir tas jau komisijā nolemtais rezultāts,
Ja, ja es saku nepareizi, tad droši man labojat, jo es, es no tehniskā viedokļa skatos to. Un tātad ir gadījumi, kad uzreiz pirmo tas projekts nav 100% vajadzīgā kvalitāte, tad uzliek apstiprināt savu nosacījumu. Te mēs zinām, cik bija tajā, nezinu, vērtēšanas tajā formā tie punkti, ko tur komisija nolēma, un tad, tad mēs viņus ievadam. Zinām, kurā dienā komisija to nolēma, un, un te mums jānosaka kaut kāds termiņš, līdz kuram projekta iesniedzējiem ir nu, jāsaprecizē tas, kas ir jāsaprecizē. Tā, tā. Tā. Tā, te mums ir jāsaglabā dati. Un attiecīgi, jā, tā, tā mēs nomainīsim to statusu apstiprinās nosacījumu. Viens lietotājs ievada to jauno statusu, un tā arī tas pats četrauca princips, kad otram lietotājam ir jāiet iekšā vērtēšanas sadaļā un jāapstiprina, ka status tiešām ir jāmaina uz apstiprinātam nosacījumu. Tad viņš no, no iesniedzes kļuva par apstiprināts nosacījumu, un te lok arī mēs redzam, ka tiešām ir izpildījis četru acu princips, jo viens ir ievadījis datus, un otrs viņus ir apstiprinājis. Šis ir tas stāsts, kad ir nu, bijis iesniegts papīrā projekta iesniegums, bet citā situācijā, ja viņš ir bijis iesniegts tā kā elektronisks savu sistēmu, tad tā, nu, pēc būtības, tad šeit tā kā parādās vēl papildus lauki, kur mēs ievadam informāciju, kas tieši ir jāprecizē, kurā sadaļā. Un tad pati sistēma jau automātiski aizsūta uz e-pastu šim finansējuma saņēmējiem, kurā sadaļā, kas viņam ir jāprecizē. To tad izdara arī sistēma jau uzreiz. Nu, protams, jūs nu, gatavojat oficiālī vēstuli, ka lūdzu, mēs jums apstiprinām nosīm, bet jums ir šis tas vēl jāprecizē. Bet ja viņš ir bijis iesniegts ar sistēmu, tad tos nosījumus mēs savadam arī sistēmā, un tad automātiski viņi nosūtīsies jau uzreiz finansējuma saņēmējiem, lai viņš ātrāk var jau sākt strādāt. Tas arī plus, ja finansējuma saņēmējs ir projekta iesniegts ar sistēmu. Ja viņš iesniegts papīra veidā, tad šeit nosījumu sistēmā mēs nevadam, mēs viņus sarakstam dokumentā un sūtam viņam. Jā, pa pastu. Tā, un šeit te, tad vērtēšanas sadaļā ir sadaļa projekta vērtēšanas dokumentācija. Kā saprotu, jums ir diezgan daudz dokumentu, kas te ir jāpievieno, pat 10-20 dokumentu. Tehniski viņus var visus pievienot vienā reizē, tā kā iezīmējam vajadzīgos failus un pievienojam. Tā kā tas, tas tehniski nav ļoti sarežģīti. Es tikai vairāk domāts tajā sistēmā arī paredzēt kaut ko labot, jo ir tā, ka tu gribi kaut ko izdzēst tā, tad viņš iet kā pēdējais, līdz ar to tu nevar ielikt un tādā šā vietā. Tas man būtu diezgan loģiski, būtu arī tā, ka mums ir. Sabi, tā kā, ja mēs esam pievienojuši failu un pēc tam gribam to pašu aizstāt ar citu, jā? Jā, nu kaut kāds precizējums vai kļūdēns ievietots vienkārši, jo tā viņš aizlēc atkal uz leju un tad, nu, protams, ir numerācija. Tehniski mēs varam domāt par iznājumu, līdz šim neesam to skatījušies. Jā. Labot, tad es varu labot un aizstāt tajā pašā vietā. Tā, doma saprotu, tas mums līdzīgi jau ir citā sadaļā atrisināts, kur mēs tā kā augstākā līmenī definējam, ka šis ir lok obligātais pielikums, un ja viņu izdzēš, tad viņu tajā pašā vietā arī var pielikt apakaļ, bet tagad, jā, ja mēs izdzēšam lok, nu, nezinu, pirmo dokumentu, tad un pēc tam viņu pieliekam pie jaunu, tad viņš nostāsies tā kā jau, jau rindas beigās. Es šo piefiksēju būt uzreiz, lai es nezinu, neesmu es tālāk. Tā kā varam skatīt, kā to var izcināt. Tad vēl jautājums. Vienam domās, es jau tuvākā nākotnē paredzēt iespēju pieteikties šīm tiesībām elektroniski, lai nav tie papīri formā? Jā, šī, šī tā kā bija man tā prezita, kā tās uzstāšanās otrā daļa par tām tiesībām. Mēs jau te arī runājam iekšēji un ir, ir risinājums. Es varbūt pie tā varētu atgriezties nedaudz vēlāk.
Jā, nav, nu, vai nav jautājumi tieši par datu ievadu un to tehnisko pusi? Labi, tad mēs tam arī ķerties. Jūs šeit runājat par e-vīdu, vai ne? Jūs tas ir tas? Nē, par, par iekšā, jo. Nē, nē, par vērtātājiem tieši es arī tad nepareizās, tas ir, tas ir. Nu, pēc tā iesnieguma formas, kas ir jums cīvi iesnieguma formas? Jā. Viens ir pašvaldības darbiniekiem labošanas režīmā, ko ir iesnieguma datu ievadē. Jā, mēs pie... Mēs to uztveram, ka tie ir tie darbinieki, kas ieveda datus vispār par projektu, nu, mums šajā gadījumā tādā sūtības pārāk. Jā, nu, lai ievadīt papīrā iesniegt projektu. Jā. Mēs aizpildījām šādas formas. Labi. Mums bija tikai skatīšanas režīmā. Mēs nevarējām pēc tam ievadīt attiecīgi tos... Bet tiem jau parasti jābūt noteikti diviem dažādiem cilvēkiem, kas ir, vai, vai ne, kad viens, viens, kas ievada tos datus, un pēc tam cits cilvēks būs tas, kas būs vērtēšanas komisijas loceklis un skatīties. Tas ir divas dažādas vidas, tie, kas ievada ir e-vidi. Ā, jums ir tas, ka tā kā ievada jau e-vidē, finansējai saņēmēs pats, jā, nevis, kad pašvaldības. Tad, kad mēs secinājām, mums bija nepareizās tiesības, līdz ar to mēs pat nevarējām reāli apskatīt īsto vidi, kāda mums bija jābūt ar labošanas tiesībām. Jo tās tā. Formas, pēc kā mēs... Tas nav tas Ventspils gadījums? Jā, tas ir Ventspils gadījums. To, to jā, to bija, bija tā problēma, to mēs turēs... Formā, mēs, mūsuprāt, ir, nu, neatspoguļot to, jo mēs, piemēram, kolēģi esam vērtēšanas komisijas loceklis, mēs vairs neesam pašvaldības darbinieki ar labošanas tiesībām. Bet, man liekas, šo mēs toreiz jau atrisinājām. Nē, nē, es vienkārši saku, ka mēs, nu, neapzināti sajaucām, kā rezultātā mums, var teikt, aizkavējās visi procesi. Un, tas gan. Nu, tas tad diezgan ņemāk tā to, ka iesniegumi jāiesniedz ir parakstīt ar parakstu. Mums parakstiesīgā persona ir Ventspilī, mēs esam Rīgā. Tad, protams, mēs atrisinājām situāciju, vienkārši varbūt uz priekšdienā, nu, tas viss būtu kaut kā... Mums ir... Jā, to tiesību pieteikšanu tad ir, ir risinājums uz priekšu tāds, ka tad paliek tas pats, kad ir jābūt diviem pašvaldībā tiem, kam ir labošanas tiesības. Kaut vai gadījumā, jā, jums ir tā, ka, nezinu, pats finansējums saņemējs caur e-vidi iesniedz projektu iesniegumu, tad tik un tā tiem, nu, ir jābūt pašvaldībā tā kā tiem vērtētājiem. Nu, ne, pašvaldībā ir jābūt diviem cilvēkiem, kam ir labošanas tiesības, lai šo statusu vērtēšanas nomainīt uz apstiprinās nosīm vai kā? Nē, nē, tas ir skaidrs vienkārši, ka mūsu prāt, tās, tās jūsu tās formas bija nekorektas, un mēs uztaisījām, nu, attiecīgi savu variantu, un jūs viņu akceptējāt, un mums bija nepareizās tiesības. Nu, viss jau atrisinājās, protams, laimīgi, bet, jā. Nu, bet tā, ka mūsu prāt, varbūt tās formulējums pilnīt. Bija tur. Un, ko es zibēju? Jā, tas, ka mēs plānojam, kad uzlabosim to vērtēšanas tiesību arī procedūru tā, kad pietikt ar to, kad no pašvaldības mēs saņemam šo tā rīkojumu par to, ka tiek izveidota vērtēšanas komisija. Es apgalīju, šim bija jālūz arī tā kā ministrijām, ka viņas piekrīt, ka viņa cilvēki tiek norādīti tajā, tajā tā kā sarakstā, kuriem būs tiesības. Bet tagad mēs... Pietikt ar to, kad ir rīkojums, rīkojums ir parakstīts, un rīkojumā būtu vienīgais jāiekļauj, nu, vai tajā e-pastā, ar kur jūs sūtat rīkojumu, jāiekļauj tie e-pasti tiem cilvēkiem, kuriem ir vajadzīgas tiesības. Par šo mēs noteikti vēl publicēsim tā kā instrukciju precīzāku, bet tad tas tā kā atvieglo to, ka nebūtu no ministrijām jāprasa viņu piekrišanu mazāk tās sarakstes. Un, jā, tad, tad rīkojumā minēt arī, nezinu, tur vidas ministrijas cilvēki, kuriem vajadzīgas tiesības un zinām viņa e-pastu. Mēs attiecīgi jau sistēmā izveidojam lietotāju šim, nezinu, Jānim Bērziņam no vidas ministrijas un, un uz viņa e-pastu arī nosūtām viņam to piekļūs paroli. Kas ir vēl otrā doma, ko mēs domājam uzlabot, būtu, ka līdz šim, es apgādu, kad, tiem cilvēkiem, kuriem bija vajadzīgas skatīšanas tiesības, nu, vērtēšanas komisijā, ka viņiem bija jāprasa
mums, lai mēs iedodam uz konkrētu projektu tiesības viņu tā kā redzēt un vērtēt, tagad tā doma tāda, kad ir jau ar šo pašu rīkojumu, mēs uzzinām uz kuru samu, uz kuru konkrēto kārtu šim cilvēkam ir vajadzīgas piekļuves tiesības, un uzreiz jau mums nav jāsot pēc tam precizējuši informāciju, uz kuru projektu viņam būtu jāpiekļūst. Tādas divas lietas, mums viņas nav simtprocentīgi apstiprinātas, bet nu, pa lielam tā izstāsts, ka tā arī būs, un tad mēs, nezinu, kaut kā. Es saprotu, ka mums ir jūs tā informācija tur tajā formā paliek, kā mēs varam jums vai individuāli aizsūtīt to jauno instrukciju vai kaut kā, nezinu, mājaslapā mūsu pie tiem konkrētiem samiem, kur jūs skatījies informāciju pielikt šo tai jauno kārtību. Tas tā kā, jā, uz priekšu. Tā. Varbūt jau kaut kādu jautājumu no tā, ko... Par personas kodiem, jā, tur mums iekšē vēl ir diskusija, bet nu, ir viedoklis, ka varētu arī tos neprasīt, jo iekšējiem lietotājiem un sistēmām mums viņi nav obligāti. Mums viņi obligāti nepieciešami Evids lietotājiem, bet no sistēmas viedokli... Tas ir Evids, tie, kas raksta projektu iesniegums, jā. Jā. Nevis tie, kas pēc tam... Jā, vērtātāji ir iekšējā vidē, un tur mums personas kodas nevajag. Nu, tur mums vēl... Ir jā, tā aiztiešanās, kāpēc mēs nav vēl līdz galam šī procedūra, kas nevaram parādīt uz ekrāna, kad tiešām es viss atskaņos, bet stumēs tā kā ejam. Jā, tas bija tas jautājums, tad ir vēl kāds jautājums. Artūrs, ko jūs nepastāstījāt? Bija vēl kaut kas jāpastāstījāt? Pa lielam? Šādi? Man ir viens jautājums par ielādi. Jā. Katrā projektā ir horizontālai principi kaut kādi. Es vienkārši esmu tā kā vairāk ministrijas pārstāvēs. Un līdz ar to man interesē, kādas ir iespējas ievadīt rādītāju vērtību pie horizontālā principa, kas ir ilgspējīgi attīstīta. Ja mēs parasti redzam tikai, ka ir ievadīts attiecībā uz zaļās publiskās iepirkumus. Uz zaļās. Šīdien te mums ir rādītājs, jā? Tad mēs viņu pievienojam no sāraksta. Vajadzētu būt. Šeit mērvenība jau ir tā kā definēta, ir eiro. Eiro, jo es zinu, ka mums vakus nodaļā cilvēki, kas ir atbildīgi par konkrētu šo ilgspējas attīstības procentālā principu, ir aktualizējuši vadlīnijas un pastāv divi varianti. Viena vērta mērvenība ir eiro, otra mērvenība ir skaits redzījumā. Tad, ja tu zini, ka tev projektā būs divi iepirkumi par publisko iepirkumu, bet tu nezini vēl līdz šim summu. Un eiro norāda tikai tad, ka tu zini jau summu. Tāpēc man interesē, kā tas parādās sistēmā. Es manuāli varu ierakstīt, ka man ir skaits mērvenība, bet manuāli ierakstīt, ka man ir eiro. Mēs. Tā ir labs jautājums, jā, jo... Precizēt nolūkums, kas ir atlases visos IT stamos. Sistēmā tā, ka tas datubāzē glabājas tādu vienu rindu, un ja mēs, piemēram, tagad... Jā, ja paliek tas, kad ir viena rinda, zaļais publiskais iepirkums un mērvienība ir jau definēta, tad vai nu mēs šo te nomainam uz tā kā eura aizstājumu uz eura, un tad es līpsīt ar skaits? Tas ir jā, vēl viens variants, sarežģītāks, dārgāks, bet mērvienību. Es nezinu, vai ministrija piekrīt, kad dzēršā. Es domāju, ka mērvienībā noteikti jābūt, bet jautājums vai kā varbūt cilvēki, piemēram, ierakstīt tā kā tukšu lauku, vai nu izvēlas iespēju eiro vai... Tas arī ir variants, jā, kad viņš vienkārši ieraksta, tad viņš var ierakstīt eiro, bet tam laikam nav tik liela nozīme. Es esmu vienkārši
uztaisīt viņu kā teksta lauku būtu lētāks variants nekā tur klasifikatoru. Bet šo tu neesi noteikti vēl sazināmies savstarpēji un risinām, jā. Jo vienkārši mēs gribam būt visos deliķēs, nu, tajā visi ir jāpēc nopinos, lai parādās, ka ir divas mērvienības, ka divumā ir skaits un gribējās redzēt, kā tas izskatās sistēmā, ja to ir iemetīt. Šobrīd nevar, jā. Šobrīd ir iespēja vienīgi piezīmēs, varbūt, bet, nu... Šobrīd mēs to galvā ar visām kaustām piezīmēs ar skaits un lielākajā lielā gadījumā vispār šīs personālās princips pēc vienošanās jāsniet rapi pēc fakta. Līdz ar to, tad viņi arī piezīmē šo, tad informācija nogalā. Jā, tad tādi gadījumi jau ir bijuši, jā? Tā, tas ir ieruns, tās tam itī atlasē, tad par pārējās man šādi. Jā, tas ir skaits tika beidzās, bet viņi uz vērtešanas procesu, jo... Uz vērtešanas procesu, jo vienkārši ierakstu piezīmēs. Tas var reālā neizpildīt un piezīmēs. Jā, jo šiem meklējiem viņi pasaka, tad tiks sniegt pēc fakta. Jā. Norāda, teiksim, ja ir laika, tad iepirkt uz skaitu. Nu sāk, tajā brīdī, kad projektu iesniegumu jau apstiprina, tad jau ir zināms, ja? Tā kā... Nē, no viņi tad, kad veic šo zaļo iepirkumu, tad viņi zinās arī summu, tad viņi sniedz datus pēc fakta, kas tālāk uzkrājas sistēmā. Bet uz vērtīšanu būtu tā, ka tu nezini summu, bet tu zini, ka tad būs skaits, par ko tu esi iegūst papildus kultus. To var norādīt, tam piezīmēs gan arī, teiksim, brīdis tad ir aprakstā. Šīs risinājums man patīk, jā. Tas lēdz. Mēs pie tā līdz šim tā. Tā. Vēl jautājumi? Tad vēl tur tā sadaļa projekta informācija, tur bija tā kā tāds, jā, es tādā nesapratāju, tur bija jāķeksē, kur ir itītas projekts, jo... Bija tāds jautājums. ...jāķeksējis, un vai mums tas ir jāķeksē? Projekta iesniedzējis, nē, lai pats to atķeksē, tas ir, jā, iekšējā vidē tāda iespēja, ja tieks ielikt. Varat ielikt. Tas... Tā. Mēs nevarējām izdarīt, jā. Jo tad, kad mēs to varējām izdarīt, mēs jau bijām jau iemetījuši jau lēmu. Nu, lai mūsu cīnu. Principā, jā, jūs varat arī viņu likt to ķeksi. Viņam nav baigi tāda būtiska nozīme, kas kaut ko salauž sistēmā, ja viņu ieliek vai neieliek. Mēs vienkārši jums uzskatēt. Mēs vēl ir atlasīt, ka esam IT projekts. Jā. Nav jāsams ar samiem. Viņam kazīm IT, un tad caur datā. Bet es pieļauju, ka noteikti projekta vadītājs vēlāk, kad viņš jau slēgs līgumu, var ielikt arī jebkurā laikā, jā, tad jūs varat viņu likt? Projekta vadītājs? Tas ir tas cilvēks, kas vēlāk jau strādās, tā kā no CFLA puses ar šo te projektu. Es vienkārši domāju, varbūt kādai pusē tas jāievedam, ja neievedam, tur kaut kas sankcijas? Nē. Nē, tas... Skaidrs, vienkārši. Es domāju, ka būtu labi, ja viņi norādīt. Tā. Jums klātsošiem jau ir tā kā visiem jau kaut kāda veida tiesības sistēmā? Ir. Labi. Operātori droši nav, bet viņam nevajag. Labi, tad slēgam no mans puses viss. Paldies!